Mīļie novadnieki, kad es saku Latvija, es domāju cilvēki. Cilvēki man apkārt, mana ģimene, draugi, kolēģi, novadnieki, visi Latvijas iedzīvotāji. Kad es saku Latvija, es domāju mājas. Dzimtā stēva mājas, dzimtā pilsēta Madone, dzimtais novads, vieta, kur jūties vislabāk, vieta, kur tu vienmēr esi savējais. Kad es saku Latvija, es domāju mīlestība. Mīlestība pret savu zemi, tautu, tās cilvēkiem, mīlestība pret skaisto Latvijas dabu, mīlestība pret darbu, kuru tu vari darīt Latvijas labā. Es no sirds sveicu jūs Latvijas Saules svētku mēnesī, Latvijas Saules 103. Dzimšanas dienā, un šajā dienā es novēlu jums svētku sajūtu savās sirdīs, savās domās, prātos, savās ģimenēs, mūsu novadām visā Latvijā. Es novēlu jums pozitīvismu mūsu līdzcilvēkos, pozitīvismu sevī un pozitīvus katru nākotnē. Un es novēlu jums drosmi ticēt sev, saviem spēkiem, sapņiem, mērķiem un ideāliem, un drosmi ticēt mūsu valstī, mūsu Latvijai. Daudz laimes tev, Latvija, dzimšanas dienā! Esmu pagodināts, ka man ir dota tāda iespēja uzrunāt jūs, Čakliem Adonis novada iedzīvotāju. Ar savu nesautīgo darbu uzņēmumos, lauku saimniecībās, izglītībās, kultūras vai jebkādā citā jomā mēs esam panākuši, ka Madone ir viens no krāšņākajiem un skaistākajiem novadiem Latvijā. Tas ir plašs, tas ir varens un ļoti dažāds. Tas stiepjas no Gaiziņa ainaviskajiem pakalniem līdz varenajiem Lubānam. Tikpat dažādas ir tradīcijas un parašas katrā no mūsu pagastiem. Bet novembrī ir kas tāds, kas mūs visus vieno. Tā ir Lāčplēša diena, kad atzīmējam bruņoto spēku dzimšanas dienu. Tas ir 18. novembris, kad svinam mūsu mīļās labās Latvijas dzimšanas dienu. Mūsu senči izcīnīja mums šo valsti, brīvu un neatkarīgu Latviju. Mūsu pienākums ir to nosargāt. Tikai ar ieročiem rokās tas nav izdarāms. Visu pirms mums jābūt stipriem savā garā, ir jālepojas ar to, ko mēs daram, ir jāciena un jāpriecājas par līdzcilvēku sasniegumiem. Es lepojos ar to, ko jūs, madonieši, esat paveikuši, bet zinu, ka kopā mums jāpaveic vēl ļoti daudz, un tikai tad mēs Madoni varēsim saukt par labāko un skaistāko novadu uz zemes, kur dzīvot, kur strādāt. Gaišus un priecīgus svētkus, lai miers un saticība jūsu ģimenēs. Mēs katrs svinam savu dzimšanas dienu. Dienā, kad esam piedzimuši kopā ar ģimeni, draugiem. Un ir 18. novembris Latvijas Republikas dzimšanas diena, kuru svinēt mēs varam visi kopā. Visi tie cilvēki, kas jūtās piederīgi mūsu zemē. Mūsu valsts būs tik stipra un varena, cik stipri un gudri būs mūsu cilvēki. Nu jau vairākus gadus Latvijas skaitlis ir rakstīts 3 cipariem, un tikai no mums pašiem būs atkarīgs, cik tālu šie skaitļi ies. Lai gaiši un mierpilni mums šie svētki. Mēs varam būt lepni, un arī esam lepni, par savu valsti Latviju. Valsts, kas mūs sargā, kas ir kā garants mūsu nacionālās identitātes stiprināšanai, gan personības individuālā izaugsmē. Taču valsts nerodas un nepastāv pati par sevi, bez cilvēka gribas un vajadzībā. Tas pamatā ir augstā nācijas pašapziņa un politiskās pašnoteikšanās līmenis. Tik stipri pozitīvi mēs būsim pret savu valsti, tik stipri būs mūsu neatkarība. Godīgs darbs, godprātīga valsts pārvalde, godīgi maksāti nodokļi, pozitīva politiskā līdzdalība, patriotisms, tie ir tikai nedaudz faktori, kas raksturo attīstītu sabiedrību un plaukstošu valsti. Es pārliecināju, ka mums vienmēr pietiks spēka, ticības un mīlestības pret savu valsti. Sveicu Latvijas valsts proklamēšanas svētkos. Dievs svētī Latviju!